Es domāju, ka ir pienācis laiks nomainīt manu mašīnu. Jūs zināt, Toyota, ja? 100 gadus man viņa ir. Un es domāju, ka pienācis laiks šķirties, tāpēc, nu nezinu, atnāca apsīries savu nākošo braucamo. Nu nezinu, diezgan paliels, es nezinu, vai es varēšu tādu noparkot pie darba, bet... Principā klausies. Nosaukums jau ir, tā kā... Es tikai nezinu, kaut ko numurzīmu tu varētu piekabināt un maukt, ne? Vēl, Artur, man tāds jautājums, nu es tā kā savu jaunu braucumu skatos, vai ne? Tu man ieteikti šito? Nu šātri iet, nu vispār es varēšu šosies? Nu, maksimums 900 km stundā ātrums, tā vidēji, nu tāds kruiz ātrums 650-700. Ir kruiz kontrola, jā? Ir kondiška. Ir conditions? Jā. Es pat tiem krēsliem klausies. Viņi ir tādi paigi neatlokāmi, es tāds, viņi jau sērts vispār ir tāds garas gabals. Ērtāk kā Ryanairā. Jā. Yeah. Viņi arī tā kā šojas, nu tā kā katapulti. Abi sēdekļi ir aktīvi, katapulti sēdekļi, tā kā, ja kas tur ir, arī viņš tur sot paraut un burtiski vienu sekundu, sakot, vienu man... sekundu tu esi jau izpaknīti. Ja man apnīk stāvēt sastrāgumā, parāja ručku un... Tikai pēc tam būs jāsavāc kaut kā. Nu, pēc tam jā, tā ļoti vienkārši krīt. Jā, a kāds degvēlis patēriņš? Nu, cik man mēnesi jāizvies katru dienas darbu? Nav tas ekonomiskāk. Nav, nopietni. Cik tu teici viens braucums? 1700. Diemžēl šodien nebūs tā diena, kad es lidošu, bet vispār jautājums, vai es tur ielīdīšu. Jo atceramies, kā man bija rally mašīnā, ja, ka es knap ielīdu. Šeit jau nebūtu droši vien vairāk vietas. Nu labi, tie, kas nesaprot, protams, es biju joks. Īstībā, klau, es tikko ievērāju, ka es esmu baigi saskaņots. Tiešām būs manē. Ļoti negaidīti man nāca šis uzaicinājums atbraukt pasīties uz Baltic Bees, jā, vai Baltijas bitēm. Un šī ir viena no Baltijas bitēm, kur mēs redzam vēl vienu. Šīs ir akrobātikas lidmašīnas, kuras piedalās dažādos festivālos ap citu. Latvijā, šeit pat Jūrmalas lidostā, septembrī notiks arī aviācijas šovs ar šo lidmašīnu piedalīšanos. Bet es domāju, es Artūram pēc tam paprasīšu par to, jo viņš zinās sīkāk. Bet katrā ziņā biļetes jau es iegādājos ziemā, nu tagad tas pasākums bija šī tik pārcelts, bet nekas es gaidu. Tev ir kāda mīļākā lidmašīna? Cik jums te ir tās Baltic Bees? Mums ir 11. 11? Un ar kuru no viņām tu vislabprātāk lido? Es lidoju vienmēr, kas ir mana lidmašīna, arī, kurai es vienmēr esmu. Aizmirs sēdekli ir numur 5 Lima, kas ir large place. A kā jūs tā sadalījāt? Tu ķipa, nu labi, tam nestrādā conditions, ja, tur liels sardos, vai tam motors tā bieži ik pa laikam? Nu mēs tā arī bišķi sākām runāt, ja, par to, ka jūs lidojat uz šoviem pa visu pasauli. Jā, jā. Un kā jūs tur nokļūstat? Un mēs lidojam ar šīm pašām lidmašīnām. Sanāk tā, ka mēs paceļamies no teienas. L39 lidmašīnai, teiksim tā, viens no mīnusiem, vai mīnusiem, teiksim tā, mīnusiem ir tas, ka viņa... Paga, es uzminēšu. Nav tualeti. Exactly. Bet atšķirībā no airline, kas, piemēram, lielās lidmašīnas, kas lido tur, nezinu, desmitiem stundu, ja? Nu vai vairāk, teiksim, 11 stundas, ja viņi var lidot un tā tālāk, mums maksimums ar papildus piekrunāmiem bākām ir aptuveni 2 stundas, 20 minūtes. Nu, tu jau nekur tālu nevar? Nu, var aizdot diezgan tālu, uz Maskavai var aizlidot. Nu jā, tas sanāk, cik tu līdz Ķīnai dabu un to pacelties nos? Līdz Ķīnai mums turpceļā bija 11 fuel stop, tātad 11 apstāšanās, ka tev ir jānolaižās, jāuzpildās. Nu, tu tev, jā. 6 lidmašīnas uzpildīt arī prasa savu laiku, teiksim, tā aptuveni 2. Nu, bet var aiziet kaut ko paēst, nē? Un... Protam, nu jā, var aiziet padzēt kafiju paēst, jā. Nu, ja lidostā ir tāda opcija. Man liekas, turp apakaļ mums sanāca 50 stundas lidojumā. 25 stundas uz vienu pusi? Jā. Tas ir normāls lidojums. Nu jā. Gulēt var tur? Es mēģināju. Nē, nevar. Nevar, jā? Ka, nē, principā jau var, bet kas ir problēma, ka lidojot to aizmiedz, viss ir ok. Nu, problēma sākas tajā brīdī, kad tu gribi pamosties, un kad tu pamosties, tu vari pēkšņi apjukt.
kur tu esi un kur tu daļi, un tu vari noraut kaut kādu slēdzi, tas ānā ir tāds sarkanu. Viens sarkans, tas ānā ir tāds viens sarkans slēdzis, kurš tā kā norauj, ja tu viņu norauj, nu viņš ir aktīvs visu laiku tādiem laikā, un viņa diezgan viegli tā ar svaru ir noraut ar roku uzsitot. Un tajā brīdī aizlido kanopijas prom, kas tagad ir tas stikls. Un tu tā kā, kā mums team līderis saka, tajā brīdī tu lido kabrioletā. Nu, un tu negribi lidot kabrioletā. Klau, nu kāds interesantākais atgadījums? Vai. Ir bijis kāds brīdis, kad tu gribi to puļķīti parot? Nē. Nē? Nē, nē, nē. Tā ir bijis viss kaut kāds, kā, kad es tik daudz lidojies, tad notikti visāņi. Ir tādi, kad es nevaru stāstīt. Man vajadzēja tagad tajā brīdī, kad bija tā skaļā skaļa, sāk izstāstīt tādu notikumu, viens stops, nu, tāds Mēs lidojām uz avio šovu Šveicē, tāds Smolis, tāds šovs Zigermīt, un viņš atrodas tā kā tādā vietā, kas sauc Smolis, un kas ir reāls starp kalniem. Un problēma tāda, ka šīs lidmašīnas, viņām nav nekādas elektronikas, un viss notiek manuāli, teiksim tā, nu, visa lidošana, nu, tas zinā, ka tu, tev principā, nu, Tev ir jābūt samērā labam laikam, laikapstākļiem, lai normāli viņu lidotu un nosāstos. Un problēma bija tāda, ka mēs lidojām līdz turieniem, viss bija forši, bet tieši virs tiem kalniem bija baigā vētra. Tumšas debesis, tur lietus līst, viss briesmīgi. Un, nu, bet mums jānolaižās ir tur. Nu, mums tā kā mēs nevaram kā airlines vienkārši riņķot kaut kur ilgi vai gaidīt, kamēr būs labāks laikapstākļi. Mums tas... Dagvielas apjoms ir ierobežots, un bija jālaižās. Un tad viena no lidmašīnām lidoja tā kā izspētē, kur tur kā tur izstās un vai var nolaisties. Nu, un pārējiem vienkārši tikmēr riņķojumu, mazliet pariņķojumu gaidīja. Un tad jā, tas brīdis, kad mēs tur lidojām iekšā tajā visā, jo vienmēr tu lido iekšā, un tā, tas lidlauks ir vispār, nu tā, kas tā vienkārši divas milzīgas sienas paceļās. Te. Un tie attālumi nu, ir ļoti tuvi. Un, Tas bija tā, zin tā, mazliet tā. Šis ir bagāžas nodalījums. Viņš tagad laikam nestaisīts, jā. Bet idejas, ka, nu, rēķini pusi no šitā. Nu, tā kā viss, kas ten ir, tas ir bagāžas nodalījums. Kur tev ir jāpaņem līdz mantas? Mēnesi, lai dzīvoj Ķīnā. Tā! Tā kompakt. Tas ir tā, ka tā ir viena liela muguras un viena bišķi mazāka muguras un katram. Kā divi cilvēki lidmašīnā, plus man tā vēl parasta tehnika. Jā, pareizi, tur jau sanāk. Tas ir no sērijas, kur apušķiks pēc Ķīnā uz vietas, nu jo tev vienkārši viņam nebija vietas. Iebās krekli savu kameras somā. Kas šis ir? Tas ir, nemeldos, azota mērītājs, tā kā leži iekšā azota gāzi, lai pēc tam varētu elpot iekšā. Tā kā... Jo pašā, teiksim tā, kabīne, viņā nav tāds 100% tīrs skābeklis, kā tas ir airline lidmašīnā. Tur ir tā, ka 2 stundu lidojumā tev vajag arī elpot masku, un tev vajag elpot pa laikam arī tīro skābeklis. Jo, ja tu to nedari, tad, nu, pie tā neesi pieredzis, tad, nu, tādā vienā brīdī tev smadzenes var nosliet, kā saka, sabojāties. Tāpēc pa laikam tev ir jāielp. Tā, tu... Nu, tā ir kabīne. Tie sēdekļi nav tie ērtākie. Ir tā, ka, nu, tādā, tā kā 20 minūšu lidojumā, kad tagad pasažieris, tad yeah. ir okay, ir normāli. Nu, jo tu nedomā par to, cik ciets ir sēdeklis. Tev ir pilnīgi cita galvas tādā pilnīgi citā virzienā. Nu, jo tu mēģini izturēt to lidojumu, domā par tām pārslodzēm, tu nedomā par krāsu cietumu, bet, kad lido 2 stundas, Bez tev tādi lidojumi ir 2 vai 3 dienā, pēc kārtas. Tas sāc pārdomāt dzīvi, jā? Vispār ir maksimums, ko tu var dienas laikā 3 lidojumi nolidot, jo lido drīkst tikai formācijā gaišajā dienas laikā, tātad par dienu. Tas nozīmē, ka tu no rīta izlido, nolaidies, 2 stundas uzpildies, atkal 2 stundas lido, 2 stundas uzpildies. Nu tā, principā, kāds 3 lidojumi ir tikai paveikt dienas laikā. Tam krāslam jau tā anatomija, tā muguras anatomija ir uztaisīta priekš cilvēka, lai Nevis, lai tev būtu ērti lidot, bet lai tu nenomirtu katapultēšanās laikā. Jā, es jau skatos uz šito pagalnieku. Kāpēc? Nu, tu visu laiku esi tādā diezgan dīvaini. Tāpēc mēs liekam, jā, tos mīkstums atpušā, un tad, nu, tad ir ērtāk, tad vismaz tu kaut kā vari to visu laiku izturēt. Jā, bet es arī skatos, kā tu teici, jā? Vispār nekādas digitālās.
Nu, tikai augšā redz ir GPS, un tas arī viss, jā. Nu, jā. Nu, tas GPS jau arī tikai, nu, nav tā, ka tu ievadi, iesi punktu A, iesi punktu B, un viņš pats lido. Nē, tu vienkārši skaties, kur tu lido, tu redzēt, kur tu lido. Jā, daudz pozīgs klausies. Daudz pozīgs, daudz, jā. Klausies, kā tu izklēdējies tos trīs lidojumus? Ko tu darīji gaisā? Es sāc lasīt grāmatas vairāk lidojot. Nekratās tā, var palasīt? Nē, tu gaisā, tur nav kam kratīties. Tu vienkārši kratās varbūt mazliet kaut kur pie nosēšanās vai kad kaut kur tā kā ceļās augšā vai paceļās, bet tā augšā jau tu vienkārši lido, te apakšā Google Maps un nu, viss, nu, tā kā tu nejūti ne ātrumu, neko. Kreisā. Kreisā roka? Aha. Reku, ne? Aha. Nu, paaugstu, bet nu labi. Tu vienu, vienu izlaidi. Jā, un kā pūs krāslē. O! Oh! Nu. Man pret... tu nost. nu, viņi tur jau kaut ko pārēc paregulēt, bet principā ir okei, okay, vai ne? Nē. Tagad, nē, nu kājām, āre, kur radars, jā? Pabīd to tevi uz priekšu bišku. Jā. Oh. Ir okei. Okay. Nu jā, bet tu kā saki, ja, kad es nāku, Nu, nāk, tevi ir okei, okay, tevi ir okei, okay, jo tā uzdojuma laikā viņi jau šitā visu laiku arī stāv. Nu, nenāk tik tā. Jo tam čalim viņu tā arī stāvēm, tad bija vēders. Jā. So, nu, tad mēģini nolaisties, ja, ka tev nolaižoties vajag tā kā viņu laist to ručku uz leju. Nu, tad tev vienkārši kaut kas tev. Pagaidā, aiz kā pasažieris nevaru sākt Ko? Manevrēt? Tu vari. Jā? Viņi arī to dara augšā. Nu, vienā brīdī pilota saka, tagad tu pārņem kontroli. Jā. Tad tu lido atkarībā, cik tu, nu, tu uztaisi vai bočkas pagriezies vai... Vai kāds arī kādreiz cilpu uztais pats, nu, ja kas tā kā vairāk ir, vai, nu, grib un tā kā, kuram sanāk labāk. Tā kā tos viss ir izdarāms. Neko ir tas slēdz, par ko es stāstīju? Nā, kanapis. Šis ir kanapis, jā? Jā. Un rekur, es redzu, zin, kas ir? Jā. Jums ir slavenā turbo poga. Devai skrien, es pats... Nezinu, kurā brīdī viņi izmanto, viņi vai izmanto, bet... bet tas ir reāls turbo, jā, tur piespiedi un tā kā... Turbo, jā. Uguns pa aizmuguru un tā kā, jā. Jā, Fast and Furious. labs. Vēl viens jautājums pēdējais. Jā. Nē, vēl divi jautājums. Viens jautājums. Kur jūs pilots dabūjāt? Latvijā apmāca? Piloti Latvijā neapmāca, nē. Mums piloti, principā, ir daļa ir ex-military, daļa ir civilie, jā. Kas tikai ir paši arī flight instruktori. Un plaši diezgan, vispār ļoti plaši komanda. Nu, nožādām valstīm mums ir divi latvieši, mums ir viens krievs, viens ukrainis, viens lietuvietis, viens itālis. Un vēl viens jautājums, pēdējais. Jā. Pastāsti, kur tad mani skatītāji varēs redzēt šīs lidmašīnas tepat Latvijā? Šīs lidmašīnas un vēl daudz citas varēs redzēt 5. 6. septembrī. Šeit pat Jūrmala Airport, kas ir pie Tukuma. Baltijas, un nu jau principā Baltijas lielākā aviošova, Wings over Baltics Air Show, bet iespējams, ka arī vienīgā aviošova Eiropā šogad. Un katrā ziņā visticamāk noteikti. Vienīgi aviošo Baltijā. Klausies, zin, kad es nopirku biļetes? Es nopirku, man liekas, ziemā. Kad bija pa 5 eiro vai cik tur bija tā atlaide baigā. Pirmās 1000 vai cik. Un es kā redzēju, es varu čings. Bet tagad joprojām biļeti ir par ļoti labu cenu. Un pērciet, kamēr vēl nebūs, kamēr vēl, kā saka, nav dārgāka. Jo var pastāstīt, ka, teiksim, pagājušajā gadā kaimiņu valstī mūsu Igaunijā. Daudz mazāk mēroga aviošovā biļete maksā 18 eiro un lētākā cena. Un vēl 5 eiro autostāvvieta. Mums autostāvvieta ir bez maksas, un biļetes ar šobrīd ir divas reizes lētāks. Par daudzreiz lielāku šovu. Tā kā ir tā vērts, gaidam visus šeit Jūrmala Airportu. Jā, nu tā nebija apmaksāta reklāma. Galīgi nē. Bet tev tavs vīt bija. Nē, vīt. Man būtu, ok, šo mēs pēc tam sanāsim, jā. Nu ko, draugi, savu braucamo esmu noskatījis. Atliek tikai krāt naudu. Un tiekamies kādā no citiem maniem video. Paldies, ka skatījāties. Čau!